Ho, ho, ho! Es esmu sarūpējis jums dāvanas. Visi šī gada labākie atradumi vienā videoklipā. Mūsu sponsors Bunkurs. Bunkurs ir mūsu sponsors. Un vēl, kā viņu sauc, Dendijs vai Rudolfs? Nu, krači, viņas dīzels tas ir tagad. Nu, ko aiziet? Gads iesākās ar to, ka mēs atradām tādu kā kapitulācijas līniju. Konkrētu vietu, kur bija sēdējuši friči. Un tur mums izdevās atrast diezgan daudz sprādzes. Alis vēl atrada dzelzs krustu un špangu. Nu ko, palūram. Tā, nu, ir beidzot kaut kas interesants. Sprādzes tā ir. Kas tur? Luftwaffe. Jā, tā ir Luftwaffe. Un, protams, varēja būt nedaudz labākā stāvoklī, bet nu, ko liktenis piespēlējas, ar to jādzīvo. Šitā jau tev mīļākā ir. Nu šitā ir tā Veimārs. Nu jā. Šitā jau tā salīdzinoši rati ir. Taču ir tas, ko mēs meklējam. Sprāds tā ir. Jā. Ar visu jūs, ne? Luftwaffe. Nē, pārstais Gotmitins. Noskrāpēts vēl. Es atcerējos. Bet ir. Nu šodien jau katrs izrok sprādzi. Kas tad tā pa dienu Kurzemē, kur katrs neizrok sprādzi? Gati parāda savu sprādzi. Da labi. Šito jau tikai ķeksē iekšā ādā. Un rāja biksēs iekšā. Nu jā, protams. Kurš tad cits, ja ne Alis? Ir. Tā. Kas ir? Jā. Šāds. Pirmā vai otrā klasa? Izstās otrā klasa? Pirmā. Nepadatri? Nu, tu dajoši. Tas ir pizdi. Nu. Španga. Bet puse no viņas. Otra daļa no špangas, jā. Un, diemžēl tikai viņa ir salauzta. Saliks kopā. Jā. Saliksim kopā. Labāk to pirmo iet. Nē, nu labāk nekā čaulīt, jā. Nē, nu labāk. Šitā pat nav notrīta līdz galam. Nu jā. Tukšā laikam. Bet nu jā. Šitā jā. Nav. Tā kā man galīgi lisa. Te vēl var bišķiņi redzēt. Tajā vietā mēs bijām vairākas reizes. Neatceros, cik reizes. Bija kāds 5. Es neatceros, cik tur bija sprādzes kopā beigās, bet bija, man liekas, kāds 10 kopā. Ar to šis stāsts nebeidzās. Mēs, protams, turpinājām meklēt un gājām citu ceļu, kas bija tur netālu. Dienas sākumā es atradu pusi žetonu, tukšo. Un kaut kas Alisa vai kas atrada. Haralds beigās atrada otru pusi tam tukšiem žetonam burtiski tur blakām. Bet pašā vakarā jau pie mašīnas jau, kad jau bija tā, kad pa tukšo ir, Haraldam izdevās atrast kaudzīt ar žetoniem vācu. Haralds trāpījis ar uz žirnās poķika. 3 žetoniņi. Nu jā. Pēizug. Infrantērija. Pagājuši gadu bija video, kur mēs bijām kapitulācija vietās, kur bija Alis izraka savu pirmo dzelzs krustu. Ja es nemaldos, tas bija tos pirmais. Man liekas, ka tas bija tos pirmais. Tajā musarkā, ne? Nebija? Nu tad es diršu. Tā vieta bija kapitulācijas vietas, kurien mums pasauc Gatis ar domu, ka tur jau viss izsists būs. Viņi tur jau bija pastrādājuši, tur bija vairāk pa 100 žetoniem atrasts. Es tagad neatceros precīzi, bet mēs atrakām. Es sāku rakt nīskasti augšā, un tad Alisa pēc tam, kā saka, pieslēdzās. Bet labi, tos kadrus mēs nepublicēsim, jo tas nebija šogad. Bet mēs šogad pavasarī tur bijām aizbraukuši vēlreiz, jā. Lielākais no pārsteigumiem bija Jāņa Luftwaffe sprādze. Aiziet! Tev Liepājas komrāts izlēms šodien atriepties mums pa visām iepriekšējām atsūkāšanas reizēm.
Laikam sprādze esot. Daudz iekš. Kur ir? Nu, nec ārā. Aha, Luftwaffe, ne? Jā. Jo. Labais. Alumīnija. Redz tos aktus. Es pats baru uzfilmēt. Uz sevi. Šito nogriezīs nogriezīs. Un tajā pašā vietā es tajā dienā atradu štiku. Tā nu šodien atkal štika diena, bet nu būs. Man liekas, ka ir pilnais. Jā, ar stiku. Ir. Jā. Principā začets. Šitāds man dara. Vecais labais joks. Ar daudzīšanu. Nē, nu nav slikts. Varēja būt sliktāks. Bet tajā dienā atradumi vēl nebeidzās. Jānis atkal izcēlās ar žetonu. Un ar tādu nestandarta žetonu. Nē, kaut kāds Liepājs komrāts. Te ir KV. Tas ir Krankenwagen, maška atkal tas gaisa mobīlo. Te ir KV. Un ir kaut kāds KRKV kolu. Jā, kranka varbūt ātrās palīdzības kolona kārtējā. Krankenwagen, Kraftwagen, kolona. Gan jau ir tas pats, jā. Mums ChatGPT tūlīt varēs iemest, viņš mums pateiks. KRKV kolu. Nu, tas ir Krankenwagen, ātrā palīdzības kolona. Un tie, kas skatījās pēdējās sērijas pa remontu darbnīcu, Vācu tehnikas, šito te, tie noteikti atcerās to vietu, bet šie kadri filmēti gada sākumā. Bet Alisai toreiz apnika rakt dzelžas, un viņa aizgāja uz kā saka, kaimiņu māju. Izgājiens nebija tukšā, balodīts atlidoja. Alisai ir tāds. Jā, un tur, kur viņai to atrada, tur gan jau ir vēl viskas. Un tur vajadzēs kaut kad aizbraukt. Hello! Toreiz mēs meklējām leģionu pēdas, bet atradām, kā saka, tehniku. Tur bija vēl horčs uzspridzināts, bet tur jau bija savākts viss. Bet Alisa atrada pirmo zīmīgo atradumu, kas ir tipisks tieši latviešu leģionam. Un tā bija glāzīte. Protams, tā nebija glāzīte, uz kuras rakstīts ir Latvija un iezīmēts vairoks. Bet tā bija glāzīte. Un es uzskatu, ka viņš ir diezgan labs atradums. Aiziet. Vēl es atradu no Likpatrona glāzīti. Jā. Tā jau točni ir. Nav spēle ar acīm. Varēs mājās iemalkot. Bieži kaut kas ir ieskrāpēts, bet kaut kāda reku ripulīši ir tāda tāds tā kā ornaments. Šit? Jā, viņš jau... Orģināli krāsojumi. Jā, tas bija oriģināli, jā. Nu labi, varbūt neredz vēl, bet, nu, varēs iemalkot mājās viņčiku no šitā. Un šī krāsa nav nejauši izvēlēta pirmā zelta monēta šogad. Kamēr es roku stīpiņu, Alisai kaut kas spīdot. Kas tev tur spīd? Karķi? Es redzēju ģerbonīšu, tas ir noma. Okay. Pagaid, es izņemšu tev. Tas nav zelts? Tas ir zelts. Kas tur ir? Tas ir zeltnieks. Tur ir bumbiņa un bumbiņa. 1869. Kas tas ir? Kaut kāds emperors Napoleons III. Franči. 1869. Ej, tu dirsti. Dodoties ekspedīcijā var atrast ne tikai zeltu un sudrabu. Ej, tu dirsti. Ir. Ej, tu Jā, bļa. Piedodiet par franču valodu.
Oi. Šīs. Ir. Ei, kur ir otrs? Ei, divs. Alis man nostīja. Visā mati. Viena ir izdevsies. Pavasarī mēs bijām aizbraukuši arī uz Jēkabpils pusi, ciemos pie Arķuma, kurš mums parādīja vietējās žirnās vietas. Cerība jau bija, bet visu dienu nostaigājām, nekas baigi nebija, bet vakarā es tādu baigi smuko pudelīti atradu, un es atļaušos jums viņu vēlreiz parādīt. Nezinu, tur kaut kāda pudela torčī apakšā. Un parādīšu. Tur ir kāda maza pudelīte. Kaut kas arī tur, bet ir moška tāds riņķīts viņai. Kaut kāda varbūt smukāka pat pudelīte. Jā. Šitā pus smukiņa. Nu, smukāka par iepriekšējām šodien atrastajām. Ot. Tā. Udrau aizvar acis, ja tu vēl joprojām skaties. Bet viss būs ar šo kārtībā. Kas te būs? Jā. Nu, es teiktu dzečuts. Ernst L.Ark Kiel krusts. Jā. Kā aizēju no jums prom uzreiz kabars? Mums ir tāda, kā saka, rakšanas sezonas atklāšana, kas nemaz īsti nav atklāšana, tas vienkārši simbolisks tusiņš. Un mēs viņu parasti taisam pie Daugavpils. Šogad mēs aizbraucām uz jaunu vietu, jo vecā jau vairs nesagaida pārsteigums, tik daudz jau, visiem jau viņa bija apnikusi. Jaunā vieta, diemžēl, arī visiem nesagādāja pārsteigumus, bet kam viņa sagādāja pārsteigums ir Emils. Aiziet. Pirmās pasaules kara štik nazis. Signāls bija tāds, kā bija, bet ir, jā. Bet, neteikšu, kā sliktā stāvoklī. Skaists. Tā kaut kā. Savā kolekcijā noderēs. Bet neilgi pēc tam mēs atgriezāmies. Turpatās. Pēc kaut kā, es nezinu, pēc kādām pāris nedēļām tas bija, neatceros. Un arī šoreiz Emils izcēlās, un tāpēc mēs apsveram viņu vienkārši nesaukt vairāk uz Daugavpili. Jo, tā nav ģēle. Emils jau tā kā vārdās. Pika tā ir, ja? Tur varbūt viss ķiveri ir, ne? Var gadīties. Roc tālāk. Es paturēšu. Bet tu nolauzi, ja? Es nezinu. Moška. Es tās ar ķiveri varbūt. Moška vistiņa. Jācer. Labi, ka vismaz slikta augsne. Man bija labāk. Nē, ja vistiņa būs, tad man būs labāk. Aha. Nebūs tiešām. Nē, tikai papīrs. Jā. Kur tā pika ir? Te, kur detaļas viņai ir te. Dziļāk, kur ir redzēt. Jā. Tas ir nādziņš. Tikai, protams, viņš ir salūzis. Kur pārējais viss ir. Turpinājums, kur. Ir vistiņa arī. Emīl, tu točno vairs nebrauksi uz Daugavpili. Piedodiet. Bet tā sērija tika mazs atradumiņš kā mierinājuma balva. Ir ķešā kaut kas. Zem akmens bija? Viņš joprojām zem akmens. Kur šitais, redzi? Jā, arī sen. Varbūt tur vēl, bet raka. Jā, otra daļiņa. Jā. Viss, beidzot.
Daudzi tur brauc pakaļ būvmateriāliem, bet mēs aizbraucām parakt. Neteikšu, kur tas ir, bet tas ir tepat blakā. Oh. Kas tā tāda? Tā kaut kāda nav. Tas nav rogačs? Tas ir rogačs. Bet tāds, jā, sagurs. Bet man pirmais rogačs. Jūs nekad neticēties pateikt, kur. Man arī uz kanāla bija uzrakstījis Normunds. Man liekas, viņš bija viens no pirmajiem, kas vispār man uzrakstīja tos gadus jau atpakaļ. Un tad beidzot sanāca aizbraukt parakt. Nu, lauks bija diezgan patukšs. Man jau bija asaras acīs, bet dienu izglāba Alis. Kas spīd sauli. Jā. Tāds kaukās. Tā jau vecā ir. Šitā būs laba. Nu, labi. Kaukā likā noņem. Jūs prieciniet! Jē. O, šitā ir labi, jā. Ir otrā. Jā. Vēl viena. 39. Nu jābūt kaut kur ir, jā. Tas jau ir labs rādītājs. Un kad nolaid Daugavu, mēs aizbraucām uz vienu labi zinām vietu. Šis video gan jau neviens baigi nav redzējis, viņš bija laikam nepublicētajos kadros. Bet Haralds atrada tāda žirno zelta gredzena. Oi! Tā, nu jā, protams, Haraldam ir gredzens. Un neizstās pēc misiņa. Provs izstās, ka ir. Jā. Laikam jau, ka būs. Tāds pasmaks. Un tā mēs aizbraucām pārbaudīt vienu vietu, kur bija savā laikā atrasts diezgan labs, iespaidīgs loms. Protams, tik iespaidīgu lomu mums nesanāca atrast, bet kaut ko jau mēs atradām. Tā, nu, man jau izstās, ka ir mans vecais labais draugs. Ir jau arī. Jā, Ir. ar koku vienīgi, bet koks saglabājies. Nu, bet viņš drīz būs nesaglabājies, man liekas. Bet ir. Bet ir, jā. Todien bija doma rakt monētas, bet uzkāpjot uz lauka, satika savu veco labo paziņu. Tāds labs lauks, jā. Bija doma šodien monētiņas parakt. Bet pirmais signāls liek iesākt dienu nedaudz savādāk. Tā. Šitāds ir, jā. Es tādā šokā nelielā biju. Viņš tā ir lielāka pakāpe, viņš tāds tā kā spīdīgs nedaudz. Nu jā. Nevien tikai man bija pārsteigumi tajā dienā. Alis arī uzlika punktu Z. Nu ko, Alis? Kaut kas no zelta ir atkal? No zelta. Ir, jā? Bet ir zelts. Zelts ir? Šitas jau izstās pareizi. Jā, nokčā. Kas te būs? Nu jā. Nu dzelzs tas nav. Un Alis atkal turpina spridzināt. Zelts. Zelta rubļi. Tev šodien, tev šogad uz zeltu vienkārši iet. Dels divi. Tā no Alisai ir sprādze. Jā, nu. Arī. Aha. Jā. Grims. Kur viņa te bija?
Tieši tur, jā. Celmā bija, jā. Nu jā. Nu tajā vietā Alisē paveicās. Tā kā daudziem nepaveicis viss karjeras laikā. Es pats vispār neesmu atradis zelta monētas. Kaut kad bijām aizbraukuši pie Egīla ciemos. Arī uz kapitulāciju vietām. Un staigājām. Baigi kapitulāciju gan neatradām. Nu, bija pogas, vācu. Viss kaut kas, kā saka, indikācijas bija, bet satura nebija. Pašās dienas beigās, kā parasti. Alis, protams, atkal izcēlās ar, nu, šoreiz ne zeltu, bet sudrabs arī skaitās. Alis, atkal sudrabiņš. Tā jau te plosās. Šīs formas jau mēs laikam pazīstam. Jā. Divlutnieks. Nu jā. Neslikti. Kur tas ar tiem alumīnijas sūdiem šitos atrod? Šeit? Nu okei. Un pēdējais, ko mēs atradām, bija Krievu bāze. Tas ir viens no pēdējiem video, kas ir kanālā. Turpinājums tur vēl būs, nesatraucās. Un Krievu bāzē gandrīz mēs visi, kā saka, mājās braucām paēduši. Izstās jau pareizi. Kas tas būs? Jā. Šito mēs esam atraduši. Nu, ne mēs, bet man čoms. Man jau pēc signāla likās, ka būs. Bet nu nevar zināt. Beidzot arī man ir šis sātīgais atradumiņš. Nu beidzot šī garā sērija iet uz beigām. Tāpat kā garais dzēriens. Nu ko vēl piebilst? Nu neko, nu. Ir vēl viens atradums, ko es nebiju nekur publicējis. Un, nu jā, tas būs kā bonusiņš šim video. Ilgi rokās domāju, kas tā pa sūdu sprādzi. Kaut kāds dzelzis. Bet tā tak ir jostas sprādzi. Hops. Pirmais labais signāls. Kas te būs? Jā, ir policija. Re, kur ir svastika. Nu, es laikam viņu tagad neberzīšu. Viņu vajag atmirkšķiet bišķiņi. Pēc ir labais. Šitā viņa izstās pēc tīrīšanas. Tā vēl ir marķējums 38. gada. Un tāda tīri neko. Ir redzēts sliktāks. Kaut kā nekta vēl ir marķējums dubult vēlēkam. Vai 2 parastie V. Nezinu. Tieši tādu es pirmoreiz atrodu. Un gan jau lielākā daļa no jums ar tādu nav atraduši, jo viņa ir diezgan reta. Visi stāsti ir izstāstīti. Beigās jums būs jaungada novēlējums. Aizsūtiet visiem saviem mīļajiem un dārgajiem. Alis jau krāmē nost eglīti, ko mēs izpušķojām. Un, nu viss. Paldies par uzmanību. Visi vārdi ir pateikti. Nu ko, novēlam visiem laimīgu jauno gadu!